Marta sākumā 13-gadīgā Dana, braucot no skolas uz mājām, izkāpa šajā autobusa pieturā, taču tajā dienā viņa nenokļuva mājās. Autobusa pietura kultūras nams atrodas autoceļa P4 malā pierīgā blakus Ulbrukai. Pārejot pāri šosejai, pavisam netālu ir arī minētais plaši apmeklētais kultūras nams Ulbrukas pērle. Šajā vietā satiksme ir ļoti intensīva, bet atļautais braukšanas ātrums 90 km/h. Turpat netālu esošā autoservisa video novērošanas kameras fiksējušas daļu no tā, kas liktenīgajā 7. Martā notika ar pusaudzi Danu. Danas mamma Jāna Streļeca vēlāk saņēma zvanu no bērnu slimnīcas, ka viņas bērns ir cietis satiksmes negadījumā. Lai viņš ir pie samaņas vai nav pie samaņas, mēs jums teikt nevaram. Braucēt ātri šur, bet tikai neuztraucieties. Nu, un tad, jā, nu, dzimšanas diena sagādīja reanimācijā. Jāna stāsta, ka bērns bezsamaņā bija 10 dienas, kopš negadījuma pagājis 1,5 mēnesis. Tu kaut ko atceries no 7. Marta? Nē. Kāds ir kaut ko stāstījis, kas notika? Jā, man parādīja video. Krimināla procesā saistībā notikušo notiek pirmstiesas izmeklēšana, tiek gaidīti ekspertīžu rezultāti. Neatbildētu jautājumu par notikušo ir vairāk nekā atbilžu. Zināms, ka autovadītāja ir ļoti jauna ar aptuveni pirms gada iegūtu vadītāja apliecību. Kādas bija braucējas iespējas izvairīties no sadursmes ar meitenes, slēdziens būs izmeklētāju ziņā. Tas jau arī ir jautājums, kas nav skaidrs, no kā viņas varēja vienu otru nepamanīt. Vietā, kur notrieca Danu, satiksmes negadījumi nav retums. Kopš pērnā gada sākuma Dana ir vienīgā cietusī gājēja, taču autobraucēji dažu kilometru ceļa posmā, kas ved no Ulbrukas apļa, negadījumos iekļūst samērā bieži. To apliecina nevien valsts policijas statistika, bet arī blakus esošās servisa darbinieku vērojumi. Vien te vispār aizlidoja cik tur pāris 100 metrus priekšu, uzmet kūleni, otru tur grāvī gulēja. Vēl kaut kādu laiku atpakaļ, man liekas, pagājušajā gadā vispār grāvī ielido evakuātors. Ropažu novada domē apstiprina, ka 17. Gadā pašvaldība valsts ceļiem lūgusi šajā vietā uzlabot satiksmes drošību, samazinot atļauto braukšanas ātrumu, kā arī izskatīt iespēju ierīkot gājēju pāreju. No valsts ceļiem pašvaldībā saņemts atteikums. Latvijas valsts ceļi Latvijas televīzijai norāda, atļautais ātrums 90 km/h ir tāpēc, ka tas atrodas ārpus apdzīvotas vietas, tas ir pārskatāms, to atļauj ceļa tehniskie parametri, kā arī tāpēc, ka tas ved caur meža masīvu un tuvumā nav apdzīvotas apbūves. Latvijas televīzijas uzrunātais satiksmes drošības speciālists tikmēr atzīst, ka būtu saprātīgi, ja šajā mazajā posmiņā līdz apdzīvotas vietas sākumam atļautais braukšanas ātrums būtu mazāks. Jā, protams, ka Latvijā nav paredzēts, ka katrā vietā, kur ir autobusa pieturs samazināta ātruma, īpaši tur, kur nav daudz cilvēku, kas nāk no pieturs. Cita lieta, ka šajā konkrētajā vietā, no 200 metru tālāk, beidzās apdzīvotā vieta, sākās apdzīvotā vieta. Nu, kāpēc te nevarēja tas gabaliņš būt 70, kur arī otrā virzienā braucot varētu pakāpeniski samazināt ātrumu, tas izskatītos ļoti loģiski. Ropažu novada domē tikmēr gājējiem drošības apsvērumu dēļ iesaka izmantot nākamo pieturu, kas atrodas aptuveni puskilometru tālāk. Taču vēlāk sarunas laikā saka, ka pie jautājuma par satiksmes drošību varētu atgriezties, ja būtu iesniegums. Ja būtu šis iesniegums no vecākiem vai iedzīvotājiem, kuri uzskata, ka šajā ceļa posmā vajag to ceļa uzlabojumu, tad drošības uzlabojumu, gāja pārēja droši vai ātrumu ierobežojumu, tad uz šī pamata mēs varētu griezties pie Latvijas valsts ceļiem ar lūgumu uzlabot šo te ceļa posmu drošības jautājumus. Mums ir bērniem draudzīgākā pašvaldība, tad gribētos, lai tas satiektos ne tikai uz brīvpusdienām, bet arī uz ceļa satiksmes drošību, jo kāda jēga no brīvpusdienām, ja nav kas ēd vairāk, nu, kā teiksim, mūsu gadījumā bija ļoti reāli. Zandozo balodas Andris Polis, Latvijas televīzija.